Atbalsta Rinogas Plus. Piedāvā OKarte. Klausies, nu bet, ja mēs skatāmies šo pārdomu māju un pieņemsim, ja kāds kādreiz izdarīs kaut ko, nu, pārkāps kādu nopietnāku noteikumu, kā tev liekas, kādu tādu papildus pārbaudījumu mēs varētu iedot pārdomu mājas iemītniekiem? Nepienest ēst, nepienest dzert, vai, nu, nezinu. Nē, vispār, atļaut tikai vienu spilvenu un sagu tur ņemt līdzi. Visu, jo tagad ar ģitārām viņam nav nemaz tik garlaicīgi, viņu var spēlēt, viņš tur var lasīt grāmatu, viņu var tur zīmēt, nezinu, klausīties mūziku, tā, ka pilnīgi neko nevar darīt, tikai padot ūdenu visu. Un ēdienu, tas būtu vēl trākāk, bet tur arī prātā sajūt. Jo es viņam arī kaut kad prasīju, saku, nu, ko tu esi pārdomājis, par šo laiku sēžu, viņš pasaka, neko. Un tāpēc, ka viņš sēž, lasa grāmatu, tur pieņems, spēlē ģitāru, viņš jau neko nedomā. Viņš atpūšās tur. Vispār neļaut neko ņemt līdzi. Un tad, lai padomā, un tad tiešām nebūs neko, ko darīt, un vienkārši sēdēs un domās. Nu, piemēram, tas sakaujās tagad Bujāts un Deigelis sakaujās abi divi, tas ir tāds nopietnas pārkāpums. Nu, piemēram, kāds... Viņi sakaujās esot iekšētnī būrī? Nē, nu, piemēram, ārpus būri. Un tagad es ielieku, piemēram, Bujāta būrī. Un kāds varētu būt tas bargākais sots? Neko, man bija tie Sabīna teica, ka neko neļaut ņemt līdzi, neko nenest, tikai ūdeni. Mm-hmm. Un ne grāmatas, ne ģitāras, neko pilnīgi, neko nedrīkstot. Vai tas būtu adekvāti? Tas būtu baigi grūti, jo tur taču nav ko darīt. Pārdomāt, tāpēc jau tā saucās pārdomāt. Jā, bet zini kā, nu jau pārdomāt, nu labi, tu, protams, pēc tam saprot, cik tur bija iekšā traki, bet tādī pašā laikā mums taču paralēli jāgatavojās koncertam ir. Tas ir to, kad, nu ko, ne vienīgi varbūt vārdu lapiņu, tu var perfekti iemācīties no... No sākuma līdz beigām savus vārdus atpakaļ gaitā var noskaitīt. Bet es nezinu. Nu, nevajag. Tas jau tas būrs jau vien ir diezgan traki, man liekas. Jā. Nu, piemēram, ne, man nav tik traki. Es tev neuztveru kā kaut kādu pazemojumu beigāko, ka tu tur ieliec. Es domāju, ka tas ir... Es jau vispār viss tādies, ka viegli uztveru, un man tas nebūtu tāds nekas. Nu, jāsēž, jāsēž, jāpasēž, bet... Nu, es domāju, ka jāatļauj tās mantas nest. Ko man vajadzētu vēl piemest klātē pārdomājai kādu pārbaudījumu? Tur Sabīna teica, ka nevajag dot grāmatas, ģitāras un kaut ko tādu. Nu, bet tu nevar, tas ņem ģitāru nost tev. Tā, nē, iedomājies, viņiem taču ir jāgatavojās piekdienas koncertam tur uzstāties un puģām, piemēram, viņiem tur ir bieži vien pašas atcerētas dziesmas un viņš tā, ka viņas pilnveido un pieslīpē un tais. Bet, nu, ja tas pārkāpums ir pietiekami nopietns. Nu, nē, nu pietiek ar to, lai viņi tur vienkārši sēž un pārdomā. Es domāju, ka tas jau ir jau barks sots, kad viņiem jāsēž tur kaut kādos, es nezinu, 5 kvadrātmetros vai cik tur ir. Bet ne, un... iedomājies, ja kādā jaukā dienā Jānis Buķelis tik tā satrakojās, tik nenormāls paliek, ka paņem un ar virtuves pannu izšķaida manu aci vienu. Tev? Nu, nē, nu man vienu no manām 16 acīm. Jā, no tavām 16 acīm. Jā. Nu, tad tas ir ļoti nopietnas pārkāpums. Jā. Ko tad es daru ar Jānu Buķeli? Ielieku viņu, protams, pārdomu mājā. Un? Prastīti paņaķ. Nu, nē, bet nopietni. Nē, nu, ko nopietni? Nu, tad es nedotu ne ģitāru, es nedotu ne sagu, ne ūdeni, neko. Es pa sev garantēju, ka man... Tādas problēmas ar psihi nav. Jā, izlikt savu sāpi vismaz mūzikā, vai ne? Vismaz mūzikā. Ģitāra, pildspalva un lapiņa. Viss. Nu, klausies, mēs tu šodien par pārdomu māju diskutējam. Nu. Nu, kā tur iet jauniešiem abiem diviem? Nu, baigi izlutināti viņi tur tādi. Dara, ko grib, klausies. Jā. Vai tas tā pārdomu māju? Tur, man liekas, neviens nedomā. Nu, tāpēc tieši es arī jums šodien visiem jautāju, kādus papildus pārbaudījumus man vajadzētu uzlikt pārdomu mājas iedzīvotājiem. Tur vajadzētu pirmkārt nedot visas tās lietas, kas tur tiek ņemtas līdzi. Piemēram, Kotovičam nekā nebija līdzi, man liekas, viņa tur viena pat arī bija, viņa mācījās. Nu, okay, tas vēl ir tā piedodama. Bet, piemēram, tas, ka neļaut gulēt, jo Oskars Kaigā Būriņš, man liekas, arī visu dienu tur nogulēja, viņš jau tur neko nedarīja. Šienā brīdī... Jā, joprojām tagad ar to dara starp citu. Nu, lūk, un ja tā ir pārdomu māja, nu, tad tur tā kā...
prasījās, kad, piemēram, būtu vēl... Nē, nu labi, es negribu būt tik ļauna. Bet nē, tas ir, ja, piemēram, būs rītīgi pārkāpumi kādam citam, kas tur kādreiz... Ka, piemēram, neļaut arī citiem komunicēt ar viņiem. Nu, tas tā varētu būt tā piešauta gonteņa pie tā visu. Atbalsta Rinugās Plus. Piedāvā OKarte. OK